Re! Viss ēters ir te! Skolēniem pasliktinās latviešu valodas zināšanas. To mācību procesā izjūt arī skolotāji. Iemesli tam ir vairāki, piemēram, bērni un jaunieši vairāk izmanto dažādus sociālos medijus, kur daudz satura ir angļu valodā. Līdz ar to anglicismu ielaušas arī viņu ikdienas saziņā. Skolotāji piebilst, latviešu valodā pietrūkst arī jaunu mācību materiālu. Latviešu valodas zināšanu pasliktināšanās skolēniem piesaistījusi arī Latviešu valodas aģentūras uzmanību. Pedagogi ir novērojuši, ka skolēni savā starpā sazinās angļu valodā. Tas ietekmē mācību procesu. Arī centralizēto eksāmenu dati liecina, ka latviešu valodas rezultāti ir par 17% zemāki nekā angļu valodas. Mums ir kādi 4 bērni, kuri visu laiku tā kā, 24/7 sarunājas angliski, arī gan latviešu valodas stundās un arī gaitiņos. Viennozīmīgi traucē arī ikdienas darbos, dažādos pārbaudes darbos, esejās. Viņi raksta angliskās konstrukcijas, viņi ļoti bieži man pajautā, kā tas ir latviski. Jā, vārdiņš pašam aptrūcies savā vārdu krājumā. Skolēni norāda, ka informācija ir vieglāk pieejama nevis latviešu valodā, bet gan angļu valodā. Esot vidē, kur arī mediji lielākoties ir svešvalodā, grūtāk arī izteikties savā dzimtajā valodā. Es teiktu periodiski, bet es neteiktu, ka tā ir diezgan slikta lieta, ka mēs tieši mākam angļu valodu. Mēs varam papildus izteikt savas zināšanas. Un ar latviešu valodu nav īsti kā aizmirstās, bet netik bieži izmantojam vairāk. Tieši tā nevar paskatīt dažas lietas latviešu valodu, to var paskatīt tikai ar angļu valodu palīdzību. Vēl skolotāji akcentē jaunu mācību grāmatu neesamību tieši latviešu valodā. Latviešu valodā kā mācību priekšmetā ir ļoti akūts materiāla trūkums, tādu mūsdienīgu, laikmatīgu jauniešiem aktuālu materiāla trūkums, ar ko es arī šobrīd saskaros, veidojot stundas 8. klasē. Tur ir ar ko pacīnīties drīzāk šajā jautājumā. Arī Latviešu valodas aģentūra ir novērojusi sabiedrības uztraukumu par to, ka mūsdienu dzīvi ietekmē latviešu valodu. Tādēļ aģentūra ir jaunu pētījumu uzsākšanas stadijā, lai noskaidrotu jauniešu attieksmi pret latviešu un angļu valodām, un kas ir tie apstākļi, kas ietekmē vienas vai otras valodas izvēli. Tieši tas svarīgākais ir par to jauniešu attieksmi, kāda tā ir pret katru no valodām. Jo tieši to mēs vēlamies uzzināt, kāpēc viņiem varbūt viena vai otra valoda šķiet vērtīgāka vai interesantāka. Latviešu valodas aģentūras sociolingvista Gunta Kļava norāda, ka tikai ģimene var bērnam mācīt un iemācīt bagātīgu vārdu krājumu, gan lasot mazākiem bērniem priekšā grāmatas, gan vēlāk liekot viņiem lasīt, gan pieredzēt dažādas tradīcijas. Lai gan mūsu latviešu valoda nedaudz cieš no angļu valodas, tomēr mūsu valoda nebūs tā, kas tuvākajos gados izmirs. Elīna Vīķe, Miku Sandersons, Zemgales reģionālā televīzija.